runājam, ja? Tātad slavēt kungu, tā kā rakstīts Bībelē, slavēt viņu, godināt, nevis ar savu muti, bet to, kā gars dod izrunāt. Un to mēs nesakām citiem, mēs te teiksim, neko te priekšā dziedot vai kā es, tas nebija domāts jums, tas bija domāts man un manam Dievam. Mēs vienkārši kopā sanākot tādā veidā pagodinām Dievu. Katrs ar savu muti, katrs ļoti dažādā citā veidā, kā gars liek izrunāt, bet kopā visu vada gars. Tas ir tāds koris, ko kopā, kur diriģents ir gars. Un tad šī svētā gara ietekmē, tad ļoti lieli dažādi brīnumi notika tajā laikā, lai gan cilvēki ļoti, ļoti slikti dzīvoja tobrīd. Tur bija, viņš tur stāstīja tos apstākus, tie briesmīgi. Nu, un tātad, bet tajā laikā sākās arī tātad, šī tāda īpaša atmoda, un to svin. Un šis cilvēks jau 12 gados ir ļoti tādā dziļā lūkšanā, un gavēņos lūkšanā, viņš arī kalpo Latvijā ik pa laikam. Es viņu kaut kāds gads atpakaļ jau kaut ko klausījos viņu. Viņa ar sievu te bieži dzīvo Latvijā. Nu, un tā kā mēs tur mācījāmies par to, ko es varu pateikt. Viņš runāja par to, es gribu vienkārši nodot to, ko es dzirdēju, es ticu, ka tas ir vajadzīgs. Runa ir par to, ka ir individuālas lūkšanas un gavēņi, un ir kopīgas. Un tas ir tā patās, ka mums ir, tu esi viens pats, pēc tam tu esi ģimenē, tu esi pats ar sevi tu dzīvo un ar savu Dievu, tev ir ģimene, tā kā Jozua teica, es nezinu kā citi, bet es un mans nams, mēs kalposim tam kungam, jā, ja? Tad var izvēle ir tāda, būt kopā ar kungu, ja? Un tad arī tad ir pilsētāji daudzas, tu esi draudzē, tas ir nākamais kopums, tad tu esi pilsētāji daudzas draudzes, tad ir kaut kādā reģionā, tad ir visā valstī šīs draudzes, un tad ir visā pasaulē. Ja? Un Kristus saka, ka tā visi viņa miesa, visi, kas tic Kristum, ir viņa miesa. Nu, tad viņš par šo te, kad mums ir ļoti svarīgi individuālo šo savu dzīvi kopt lūkšanās un gavēņos, ka tas ļoti izmainīs tavu dzīvi. Tieši tā patās, ka toreiz tajos laikos vispār kristietība, kā tāds sākas dziedināšanas, tāds ļoti neapstrīdams un masveidā un cilvēku dzīve izmaiņas. Un tas tā patās, ka par mums Latvijā rakstīts ir pa tiem gadiem aptuveni. No tā kā novēlējums ir tāds, lūgt individuāli, jo grūtāki laiki, jo vairāk šī lūkšana ir vajadzīga, un tā ir kā gaisma. Un tā ir, tas ir tā, ka mums tagad saka, nu, tur nezin, kas ir veselības tur ministriju, nezin, ko viņi tur dara, nezin, kā tur ar to veselības tur aprūpi, jo vairāk tiecies pie Dieva. Jo iespējas, ka tu tiks dziedināts savādāk arī, ja? Izmanto to, ko dod veselības iestādes un te pašā laikā tiecies. Bet tur vajadzīgs, nav tā, ka tev citi par tevi lūks. Un viņš minēja vienu piemēru, kas lika man aizdomāties. Tas tieši sakarā ar mūsu kurzemes lūkšanām varbūt. Mums ir stingri jāturās tajā un nedrīkstam pamest. Viņš stāstīja par vēsturi, kurā arī viņš par saviem vecvecākiem, tur vecākiem stāstīja, ka viņš Amerikā, ka Amerika, toreiz Amerika, kad mēs bijām Padomju Savienībā, kad nu, antikristīgā valstī, var teikt, nu tā, pret Dievu, ne, te viss bija maksimāli uzstādīts. Un tad viņš teica, tanī laikā par mums lūdza visa pasaule. Un viņa lūdza par Padomu Savienību, par Ķīnu lūdza. Pēc tam notiek, tātad, te neiet runa, ka tāpēc sabruka tur valstiskā iekārta. Ne tas, ne par to ir runa. Runa ir par to, kad atnāk kaut kādi citi laiki, kad Kristus ir pieejams, kad ir dienam vairās vaļā, nevienas tev ir vārdu brīvība, saprot, ja tu vari lūgt Dievu, tas bija svarīgākais. Pat Ķīnā tas notiek, ja? Un, bet viņš, ko viņš pieminēja, ļoti interesanti lieta, to es tā kā, nu, tā kā zinu, jūs arī varbūt zinat, bet ir viena lieta, ko viņš pieminēja. Pēc tam, kad šīs valstis mēs, pēc šo daudzo kristiešu lūkšanām, kuri lūdza savās istabās, kuri lūdza naktīs, varbūt, kuri, nu, gavēja, ziedoja kaut ko, ja, lai lūgtu, brauca kopā kaut kur, ja, mēs tajā laikā bijām pilnīgi pagāni. Pēc tam atnāk laiks, kad mēs satiekam Kristu, mums sākas atmoda. Es arī esmu šo 90. Gadu atmodas ražas auglis. Tieši tā. Un es esmu ļoti pateicīgi tiem cilvēkiem, kas to darīja. Bet tagad ir cits laiks. Par mums, par mūsu zemi neviens tik aktīvi vairāk nelūdz. Saprot, kāpēc? Tagad lūdz par musulmaņu valstīm. Lai tie saņem Kristu. Un, protams, visu laiku ir jālūdz par Jeruzālēm, par nu, Izraēlu. Ja, tas ir tas tālākais punkts, bet mums tagad pašiem par sevi jālūdz ir. Mums nav, mēs nevaram gaidīt, ka kāds cits to darīs. Tāpatās, ka par tavu ģimeni. Tu var gribēt, lai kāds cits lūdz. Tu var vainot kādus citus, bet tev pašam jālūdz.
Tu var vainot, ka tev kāds aizlūdz, kaut kas nenotika. Pirmkārt, vai tu pats esi cīnījies līdz asinīm? Protams, ka tu nevar arī izcīnīt pats to visu. Tas viss notiek ticībā. Tev ļoti jācenšās noticēt, ka Kristus to var, to, ko tu nevar. Tu nevar. Un līdz tam tev jānonāk būs tam punktam, ka tu nevar. Un tikai tad sāks tavu ticību. Es nevaru. Es, ko varu, es varu uzcilties, es varu nākt uz lūkšanu, es varu atvērt savu muti, es varu lasīt Bībeli, es varu svētdienā sadalīt laiku, nu vismaz svētdienās un atnākt uz dievkalpojumu. Tāpēc, ka Dievs ir teicis, neatstājiet savas sapulces, jo viņš ir Dievs, kam patīk kopums. Viņš mīl katru individuāli, bet viņam patīk, un viņš, kāpēc viņam vienkārši patīk? Nevar tā, ka viņš ir untumains Dievs. Vienkārši mēs esam radīti viens otram. Mēs nobriestam priekš debesu valstības tikai kopā. Mēs vienu otru iepazīstot, es vēlāk runāšu, mēs iepazīstam sevi. Un mēs esam vajadzīgi citam. Tāpēc es vēlreiz lūdzu, Kurzemes lūkšanas būs atkal trešajā piekdienā. Tas nav nekāds cits laiks neizmainās. Katra mēneša trešajā piekdienā vakarā mēs kaut kur braucam. Un zināt, ko viņš runāja par šim te lietām, kā atnāk atmoda zemē? Mēs varam izlūgt savai zemē atmodu, saprotiet? Jo atkal cilvēki apcietināšies. Labas mantas, labas lietas, darbi, nu, it kā mēs liekas, kā slikti mums, ja? Bet, kad tu pastāvēsi, es pastāvēju aizvakar Statoilā, degvielu pildī, un es paskatījos, ar kādām mašīnām letiņi brauc. Oi, es nevienu žiguli neredzēju pa pusstundas laiku. Tādi autiņi, kā acis žilpst. Vai tad mēs slikti dzīvojam? Kaut kāds pārdalījums cits varbūt ir, ja? Bet tu var lūgt Dievu, un tu var gribēt dzīvot citādāk. Protams, ne jau bez pilnīgs tavs piepūlis, bet nu, bez īpašas piepūlis. Ja? Kaut kas ir noticis ar mūsu saprašanu. Mēs nemeklējam Dievu. Arī baznīcās vairs tā nemeklē Dievu kā kādreiz. Nenāk uz dievkalpu, negribam mēs celties augšu uz lūkšanām, negribam daudz ko darīt, kāpēc? Tāpēc, ka tā patās jau kaut kā ir. Un tev var papukstēt, ka nenotiek tā kā kaut kā, ja? Bet mēs varam atsākt šo aktīvo lūkšanu dzīvi un gavēņus. Un dzīve mainīsies. Ja tu lūks pa citiem, tava dzīve mainīsies. Mēs zinām piemērs, kad grāmatās tie sarakstījuši Dienvidu Korejā, ka viņiem, kad cilvēks saka, man dēls tur ļoti slims un nezinu, vai izdzīvos, un ko mācītājs pateica sievietei, ej uz lūkšanu kalnu, lūdz par Korejas atmodu veselu nedēļu. Dienu un nakti viņi tur gāja. Jo viņiem tur ir mājiņas, viņi neapklūst lūkšanas ne dienu un nakti. Un viņai dēls nedēļas beigās ziedinājās, tad, kad viņi nebija mājās. Ja? Tāpēc tās ir tādas lietas garīgas, kur nevar īsti saprast cilvēks līdz galam. Bet ja Dievs saka, tā patās, no mēs noticam, ka Dievs saka, nav labi būt cilvēkam vienam. Nu, mēs viņš ticam, ka tā ir, nu, tā kā, ja? Atkarībā uz savu dzīves draugu, ne? Saistībā. Bet viņš vispār saka, ka nav cilvēkam būt labi. Nav būt labi vispār cilvēkam vienam, ja? Jeb kādos apstāvēt. Nu, arī tāpēc viņš draudz, es savāc kopā. Kā lūdz? Ai, nav labi būt cilvēkam vienam. Viens, ka viņš ir, ja? Un tāpēc nu, mums būtu labi, ka mēs to pieņemam šo sadraudzību, ka mums ir jāmācās būt kopā. Mums ir jākop šī tad sadraudzība, ja? Vakar arī bija draudzē, kur ir, nu, tur bija ļoti daudz dažādu draudžu cilvēku. Mēs iepazinām viens otru kaut kā, nu, ne ļoti lielos pulkos, bet tomēr kaut kā mums izdevās, ja? Mēs viens otru braucot, bet vairāk iepazinām kaut kādā jomā, ja? Vēl kādus cilvēkus mēs pa ceļam tur satikām. Jums liels visiem sveiciens no Īva, kas sūta šīs, to, ko mēs varam paciņās ielikt iekšā, man tur kaut kas mašīnā vēl tagad ir salikts, ja? Tā kā mēs iepazīstam viens otru. Lūkšanās arī, es tagad pateikšu, šis jau ir 4. Gads, kad mēs braucam katru piekdienu uz šīm lūkšanām, un tie, kas brauc, tie zina jau, mēs sākam jau pazīt, nu kā, nu ne, nu vismaz zināt viņu, tās sejas kaut kādas, ja no citām draudzēm, mēs zinām, tas no turiem, mēs jau tā kā sveiki, jau labu dienu sakam, jau tā drošāk, vai ne, ja, tad lūkšana. Lūkšana ir ļoti svarīga. Mēs šie stāvēšana uz mūriem, Kurzemē, tā ir ļoti svarīga, un es ticu, ka tā izglābs Latviju vispār. Jo citur vēl tas nenotiek. Un šis vīrietis, viņš arī tā daudz runāja par to, ka viņš ir patīst par tiem kaut kādiem novadiem braukais, bet vairāk uz otru pusi, un Rīga viņam ir. Un viņš tā, ka, nu, ka Latvijā guļ visi ļoti. Un es viņam teicu, ka Latvijā jau možas Kurzemē, jo viņš teica tā, kad ir trīs pazīmes, kad nāk atmoda. Pirmā, tad viņš pēc rakstiem tur no apostoliem, viņš tā kā, ir vējš, ir uguns,
Un, ir, un tad, tad vējš, uguns un vīns, nu trīs lietas tur minēts, ja? Un tas vējš, ka viņi sadzirdēja, ka vējš pūš, ka svētāk ir vējš, ja? Viņš saka, tas ir tā, viņš saka, ka draudzes, kad sāk vākties kopā cilvēki, nevis vienkārši vienā draudzē, vienā ģimene, nu, kas pazīst, bet tādi nepazīstami nāk kopā, viņiem sāp viena lieta, viņi sāk lūgt. Tā kā es varu pateikt, kur zemniekiem vējš ir sācies jau? Nu, vismaz 13 draudžu mācītāji nāk kopā, mums vējš jau ir sācies. Un tam ir jāpārauga deksmē. Ne, tur būs tā, vai nu apklusīs, tas vējš neko neuzpūtīs. Vai nu viņš uzpūtīs uguni, par ko mēs te vienreiz runājam, Dievkalpam, ja? Kad Jēzum acis dega, un es lūdzu, lai mani draudz lai viņi deg, lai jūs degat, un lai mēs visi degam, lai mūsu acis deg, lai sirds mums deg, lai mēs tuvāk iepazīstam Jēzu, tā ka mēs nevaram klusēt, mums gribas runāt par to, saprot? Deg mums kaut kas, tad mēs sāksim degt. Nu, tad pēc tam svētā gara izgliešanās tādu pašu, kā toreiz Latvijā. Tur bija kāds arī, ja mēs paskatāmies Latvijas to vēsturi, tur bija cilvēki, kuri kaut kādā 729. Gadā kaut kur projām tur Eiropā saņēma par Letoniju. Viņi sāka lūgt un 10 gadus gatavojās. Viņi 10 gadus lūdza par mums, saprotiet? Un tad nāca uz Latviju, mēs skatāmies tagad Indriķa hronikā. Nu, rekā, cilvēki vienkārši uz lauka, vienkārši kūti, pēkši sāka domāt par Jēzu Kristu, raudāt, Krist gar zemi te, un uz pusstundu aizmigt, atmosties un teikt, ka viņi bijuši debesīs eņģeļus satikuši. Zagļi pārstāja zakt, nesa atpakaļ baroniem savas nozaktās mantas, baroni raudāja, tiesas taisījās ciet, jo nebija darba, nebija zagļu vairāk, un cietumiem arī nebija darba. Tie arī bija tukši. Bez neko, bez Eiropas valūtas fondiem. Kā bija cilvēki, kas lūdza? Un tas nebija viena diena, tas bija kaut, tie bija kaut kādi gadi, ja? Tāpēc neapklustam, neaiztaisam savas mutes ciet, ja? Ir lietas, ka mums ir pašiem jālūdz kaut kāds lietas par savu ģimeni. Es ļoti, ļoti lūdzu tev šodien iegaumē to. Runāju, tas šodien ir ģimenes svētdien, bet tur ir ļoti svarīga lieta – lūgt. Lūgt vienam par otru, lūgt par sevi, par saviem bērniem, par tām riņķiem jākļūst lielākam arvien, ja? Par daudzākiem, ko tu lūdzi. Jādomā par tiem, ka tu lūksi par kādu svešāku, iespējams, tev Dievs pēkšņi teiks, klausies, aiznes viņam šodien konfešu kasti. Nu, vai kaut ko tev pateiks, saprot, tu dzirdēsi pēkšņi. Izdari to noteikti. Un tu redzēsi, kā Dievs tev sāks izmantot. Lūkšana laikā viņš arī runā. Ja? Tā kā šīs te lietas ir ļoti svarīgas, un mums vējš jau sāk pūst, tā kā lūdzu piepūt vaigus un pūties, nepiepūties lepnībā, neapstājies, ļauj pūst tevi, ja? Ļauj pūst tevi piekdienās tajās uz tām draudzēm, kur mēs lūdzam, tas ir ļoti svarīgi. Tu dari ļoti nozīmīgu lietu, neko, tā īpaši nekas tev jātrauj savus laiks, jāaizbrauc tur, reizēm tu tur aizbrauksi, un tev kaut kas var arī nepatikt tur. Un zini, kā tu sauc? Mēs mācamies citus mīlēt un pieņemt tādi, kādi viņi ir. Tu šī ir draudziet slavēs savādāk, citi kaut kā citādāk. Un tev, protams, ka patīk šī lieta, tāpēc arī tu esi šeit. Bet ir kādi citi, kas savādāk to dara, ja? Man nav jābūt tur, kur šo savādāk kā dara ikdienā. Bet aizbraukt un vienkārši būt laipnis un patīkams viesis un draugs, es varu būt, vai ne? Un tās šīs lietas mums mācīties mīlēt vienam otru. Lēnprātībā, pacietībā, kā rakstīts ir par mīlestību, ja? Es ļoti gribētu tagad, vai var kati ielikt iekšā datorā to. Es gribu redzēt, pateikt, lai jūs drusku redzat, es drusku mēģināju nofilmēt, bet man bija ļoti maz no telefonā no tās atmiņas iekšā, ja? Un pašas beigas tās man nav, bet tas pavisam traki gāja. Bija jābeidz pusseptiņos, beidzās 8. Kā dziesma tā pusstundu, kā dziesma tā pusstundu. Un ne tikai dziesma, tur jau dejoja, jūs redzēsiet, bet nu beigās bija tā, kad arī tie, tāda sajūta bija, kad ne tikai tie, kas uz skatuves vienkārši, nu, tā tautā saka, kaifoja par to, ko viņi dara, spēlē un slavē. Viņai vispār, man liekas, bija vienalga, kas noteikti zālē, viņi paši bija pārņemti. Un zālē tur atkal paši tur draiskojās ne pa jokam. Ja kāds ienāk tiekšā, tev, nu... Vispār, tur bija jābaidās, ka kāds neienāk iekšā, kāds tas, kas nesaprot, kas tur notiek, jo varētu domāt, ka tur viss ir pārdzērušies. Jo skaidrā prātā visi, jo tā lekt un tā ņemties, kā tur ņēmās un kampās, un,
un dancoju un visu kaut ko, to var, nu, to tikai tie mēs bijām, es, Eduards un Kintī bija, vai ne? Nu, Kintī trāpējās ritīgā ballītē. Mēs pēc tam iznācām ārā un teicām, cik žēl, ka nebija visi līdzi, tur būtu ritīgi visiem, ko darīt bijis, ja? Tāpēc es nākamā reizē, šis vadītājs teica, ka nākamā reizē viņš nesaukšot tik svarīgas simpozijums, bet viņš saukšot par ģimenes ballīt, ģimenes tusiņš būs, ja? Lai visi brauc uz ģimenes tusiņu. No rīta mācīsimies Dievu vārdu, tuvosimies Dievam, un vakarā mēs, nu, atrausimies. Tā, kad, nu, tad varbūt kādu parādu debesīs arī, kas to zina. Tur tā lēkā, ka tas varēja notikt. Es tikai skatījos, tur vēl no jaunās paudzes bija tas cilvēks, kas mums nodarbojas ar video. Bet viņš bija sievu vienkārši ienācis, kaut kā atnācis tur pašās beigās jau. Un nu, viņam nebija nekāda kamera līdzi, nekas nebija, vai ne? Un man arī iet uz beigām, un tagad, kad tur viss tā pa īstam sākās, tā viņa sieva man pieskaņa klāt un saka, uzņem, šito vajag, lai visi redz, kas tur notiek. Un es saku, man vairs nav kur var. Viņa saka, vīrs aizskrie pakaļ kaut kādām telefonam, un tas tur es ceru, ka nu, būs jau arī viss tas kopējais, laikam uzņemts, jo tur kamera visu laiku staigē. Bet tas jau varbūt, kamēr saliks visu, tas būs jau tur pa visu dienu, viņa filmē, tur gara lieta, bet tās beigas. Es domāju, ka es dabūšu rokā, mēs vēl uzliksim paskatīties, ja? Bet es tev gribētu ļoti, varbūt tur izdzēst ar uguni, ja? Un varbūt uzlikt vienkārši nedaudz to atmosfēru, kur mēs bijām. No cik es tur kaut kur tur sēdē, tur cilvēki priekšā, bet tomēr. Thank you.
sisteris nav vēl beigas. Tur beigās bija sajūta, ka visi tie, kas arī darbojās ar gaismām, ka viņi arī iegāja tajā pašā, un tad sākās ar gaismām visu kopā. Tur nenormāli sāka visi kaut ko darīt, tā gaisma mūzika ritma ne tā kā tagad. Tur bija trakāk daudz visu kaut kas, ja? Visa tā atmosfēra, un tad bija moments, kad aicināja visus izēja priekšā, un pa katru aizlūdzu tie cilvēki, kas kalpoja, ja? Un pēc tās lūkšanas, tad vispār kaut kas būtas, ja? Un tad nevarēja nekā beigt. Un tad jau bija instāns tās pasākums, ka tur visi tur, viņi tur, lai atsveicinātos, tur tā krāsa bija nolikt, un tad tur gāja jāvēca krāsa, tās liels papīrs vai palaks, kas tur bija, nezinu. Tad bija jāspiež tā roka visu, un tā kā visi tur to darīja, vai ne visu. Nu, tad lai kaut ko apstādinātu, jo nevarēja nekā to visu apstādināt. Tāds mikrofons. Es arī esmu iegājis tajā stadijā kaut kādā, ja? Un tā kā beigās viņš teica, tur vai nekad, tur viena sieviete bija tāda, kas arī mācīja dejot, un arī viņa pielūdzē, viņa arī tajās uzas rītē lielajā stadionā vadīja to deju, to pasākumu, ja? Un, nu, kā viņa teica, ka šī ir kāzu deja. Šī ir kāzu deja, kam mēs gatavojamies debesīs, ja? Nu. Nu, cits saka, nu, es tur tā nevarēšu, es ticu, ka mēs būsim no miesas vaļā, mēs būsim ļoti viegli visi, un mēs visi varēsim dejot un ņemties un slavēt viņu, ja? Un tam mūs Dievs gatavo. Tādam laikam, ka tev nebūs jādomā par rītdienas problēmām, tev nebūs nekādas tādas lietas, bet tu 100 000 gadus caur mūžībai slavēs viņu. Ja? Un tas ir tas, kāpēc Dievs ir Kristus ir atnācis uz šo zemi, lai mēs būtu kopā ar viņu. Un lai mēs, es nedomāju, ka mēs uz šeit zemes varam tā īsti to parādīt, kā tur būs. Noteikti ir vēl jautrāk kaut kā, vēl labāk kaut kā, ja? Un, jo tur visi mīl viens otru, ļauna nekā nedara viens otram, ja? Asaru tur nav, ja? Nu, visiem jau patīk tas stāsts, ka tur tās zelta ielas būs. Bet tas nav galvenais. Galvenais ir, ka asaru nebūs, un tas ir galvenais. Kad asaras nebūs un sāpju nebūs, tas ir galvenais. Un Dievs ir radījis šīs draudzes, Dievs ir radījis mums viens otram, Dievs ir radījis šo laiku, lai mēs mācītos ieiet tajā. Amanda? Pats savu ņemšu. Un mēs esam viens otram radīt. Tas ir tas galvenais. Ja? Un šī mīlestība, par ko mēs runājam, kas, nu, mums ir kaut kādas lietas, ko mēs tā kā, lai dzīvot kopā ģimenei, lai ģimenes vispār astošu, un es vedienu ģimenēm, ja? Mēs runājam par ģimeni, par savu ģimeni, un par Dieva ģimeni, un par šīs ģimenisko tādu kopienām, ko sauc par tautām, valstīm, ja? Kur mēs arī kaut kā dzīvojam kopā. Ja? Tad atgriežoties atpakaļ, pats sākums Bībelē ir tad mēs zinām par stāstu par Ādamu un Ievu, un pirmais, kas tu notiek, kā tā ģimene rodās, ir tā, ka Ādams saka, viņi iepazīstas. Tēvs atvērta šo Ievu, viņi iepazīstas ar šo Ievu. Un Ādams saka, jā, viņa ir kauls no mana kaula, miesa no manas miesas. Ja? Tad iepazīties. Mums arī ir svarīgi iepazīties. Un varbūt pietiktu, es iepazīstos ar Dievu un viss, ja? Bet redz, tā nav. Tad mēs atgriežamies atpakaļ pie jaunās derības šīs lielās šīs te, nu, vienīgā, lielā, vienīgā, augstākā pirmā baušļa, kas ir mīlēt savu Dievu no visas savas sirds un mīlēt tad no visas savas spēka, no visas savas sirds viņu, ja, un, viņš saka, līdzīgs tam ir mīlēt otru savu tuvāko kā sevi pašu. Un tajā pašā laikā jautājums, nu, labi, nu, cits saka, nu, tad man papriekš iemācās sevi mīlēt. Un tad cilvēks saka, nu tad viņš tā norobežo, es tagad atdalīšu sevi priekš sevis. Ja? Dievs saka, atdalīs sevi priekš Dieva. A ko nozīmē priekš Dieva? Dievs tev aicinās nebūt vienam. Tas ir vēlnā aicinājums ievest tev depresijā, lai tu būtu viens. Un pat ja ģimenē, vai šajā draudzes ģimenē, vai vēl kaut kur, ir kaut kādi strīdi, ir kaut kāds nepatīkams lietas, ir kaut kas, ka tu gribas paslēpties tāpat kā Ādamam. Viņš saka, es dzirdēju tevi saucam Dievu tajā dārzā, vai ne? Bet man bija bailes, un es paslēpos, jo es biju kails. Ja? Nebija ko teikt, nebija ko pateikt pretīm Dievam, nebija kāds sev aizsargāt, nepareizi izdarīja.
nepaklausīja, visu aplam izdarīja, vispār saprot, ka viss pilnīgi nav pareizi, vai ne? Bet Dievs dara, ko viņš dara? Viņš savu šiem gadsimtiem, viņš uztaisa šo plānu atpakaļ. Kristus ir tā kā otrs Ādams, kas ved atpakaļ, kas iet atpakaļ pie tēva, kas ved arī citus atpakaļ pie tēva. Ja Ādams izveda mūsu laukā no tēva nama, tad Jēzus ved atpakaļ, ja? Un tas ir ļoti svarīgi, lai mēs būtu kopā. Un arī draudze radīta ir tam, kad mēs esam īpaši cilvēki no Dieva atdalīti. Tev jādomā par to. Mēs esam no Dieva atdalīti cilvēki. Mēs neviens tāpat šeit neatnākam. Tas nav tā, ka gadījās. Tā nav. Kāds gadās, ka ienāk kaut kā kaut kur. Bet tas arī tad nav tā, ka pilnīgi bez Dieva ziņas. Viņam Dievs ir aicinājis atnākt te, iepazīties ar viņu, iepazīties ar šo Dieva ģimeni un palikt tajā. Bet viņš var izvēlēties arī nepalikt. Un dažreiz viņam dzīvē daudz kārt ir šie aicinājumi. Un Dievs joprojām viņam, jo viņš ir lēnprātīgs, viņš ir mīlestība. Ja mēs zinām, kas ir mīlestība, palasam vēlreiz. Es domāju, ka šos vietiem to varētu mēs palasīt. Pirmā korintiešiem. 13. nodaļa, jā. Paldies Dievam, man tas skan jau čuksti, tas ir ļoti labi, ka mēs zinām to nodaļu, jā. Un tad šeit ir par šo te mīlestību aprasīs. Kas ir tā mīlestība, jā? Un 7. pantē teikts, mīlestība ir pacietīga. Mīlestība ir, tad kāds ir mans Dievs? Pacietīgs. Dievs ir mīlestība, kāds viņš ir? Labvēlīgs. Kāds viņš ir? Viņš nav greizsirdīgs. Mīlestība nelielās, tā nav uzpūtīga, tā nav nepiedienīga. Nemeklē savu pašas labumu, neskaišas, tad nedusmojas, nepiemin ļaunu. Tā nepriecēs par netaisnību, bet priecēs par patiesību. Tā panes visu, uzticas visam, tā cer uz visu, iztur visu. Mīlestība nekad nebeidzas. Pravieša dāvanas izsīks, mēls norīms un atziņas zudīs. Mīlestība nekad nebeigsies. Bet nevienmēr viņa ir mūsos, visa šī mīlestība. Ja te paskaties, ir viņa ir neskaišas, ir visu laiku uzticās, ir... Un tur domāju, kā tu tas tā ir, kā tā ir dzīvē, un kā tu to darīt, un kā tad nedarīt visam visu piedot, un ko tad tas nozīmē, ka man visu jāsamierinās, nu, teiksim, tev vīrs ir dzērājis, un tagad, ko tad tev ar visu jāsamierinās, ko viņš dara? Tāds viņš jāpieņem? Tā, lai paliek viss tā? Tik panesīšu, pacietīšu? Ko? Kā jūs domājat? Par to, man teiksim, bijis jādomā. Es domāju savā dzīvē dzīvot, es domāju par to, kā tas ir mīlēt. Nepiemin ļaunu. Nu, būtu labi, ka mēs varētu nepieminēt to ļaunu, kas mums ir nodarīts. Bet tas arī nav viegli. Bet es domāju, ka bez Dieva mēs nevaram iemācīties mīlēt. Un zināt, viņš pastāsta, kad tev kā ir jādara. Ja tu esi kontaktā ar viņu, ja tu klausies viņu, ja tu lūdzi viņam šo gudrību, kā tad mīlēt? Viņš tev iemācīs. Es tev, tur ir tādas nianses dažkārt dzīvē, ka tādu vienu recepti, bet man šķiet, ka nevar iedot. Jo ir dažādas dzīves situācijas, un viņš māca tev dzīvot. Viņš tev nepamet, viņš atstājas svēto garu, viņš atstājas pats sevi šīs zemes, lai palīdzētu tev dzīvot. Un arī mīlēt, jo mēs nevaram bez mīlestības dzīvot uz šīs zemes. Mēs sagaidām mīlestību. Bet, principā, mēs esam vairāk domāt tādi trauki, kas izlēja mīlestību. Mēs sagaidām, vēlns saka, vajag gaidīt mīlestību, vajag pieprasīt mīlestību. Bet Dievs saka, atdod mīlestību. Un tad, kad katrs mēs atdodam, tad mēs arī saņemam. Ja? Man ļoti patīk viena tāda atziņa, ko es lasīju vienā grāmatā par attiecībām. Kristīgs tāds izdevums, un tur bija ļoti labi pateikts tāds, un tā tad. Par to, kad mēs esam citam vajadzīgi, lai pirmām kārtām iepazīt paši sevi, kā mēs izturāmies, kas ar mums ir, jo dažkārt tā nav, ka tu pēkšņi vari dusmās iepazīt kaut ko tādu sevi, ko tu vispār domājis nebija. Nu, ka tev tādas lietas vēl tevi ir kaut kāds, jo tu domā, ka ļoti labs cilvēks esi. Ja? Vai arī labas lietas, tu pēkšņi izdari kaut ko tādu, o, es nedomāju, ka es to vispār varu izdarīt. Tad arī citi cilvēki mums apkārt ir vajadzīgi, lai mēs paši sevis iepazītu. Ja? Mūsu Dievs ir attiecība Dievs, viņš ir mīlestības Dievs. Viņš mūs māca mīlēt ģimenē un draudzē. Un draudzes ir ļoti vajadzīgs.
Kāpēc? Tu iepazīsi sevi no tādām pusēm, no kurām tu nekad sev nebūtu iepazinis. Jo šie visapkārt tev lielākoties ir diezgan sveši cilvēki iespējams. Nu, bijuši kaut kad. Un Dievs pēkšņi saka, strādājiet kopā, dariet kopā, lūdzu celieties augšā uz rīta lūkšanām. Tagad, teiksim, nu, tu zvanīsi savam draugam mīlestībā. Pulkstenis jau ir 5, pussešos lūkšana. Celies augšā, nu es tev mīļā piezvanīju. Otrā pusē, kāda mīļā varēja labāk nezvanīt. Te pati savu lūkšanu varbūt, ja. Vismaz domas tādas ir, ja. Un tā vai ne, tad mēs sevi iepazīstam, kā tad tur ir, ja, bet iepriekšējā vakarā tu varbūt teici, jā, jā, es noteikti tieši uz lūkšanu, jā, viss. Un mēs tādā kopējā darba mēs sevi iepazīstam. Mēs iepazīstam citus un iepazīstam sevi, un te ir interesanti, kad zināt nenozīmē tu pašu ko pazīt. Un tas ir tā vienkārši, teiksim, tas ir arī attiecībās ar Jēzu, kāpēc mums jānāk draudzē, kāpēc mums jābūt draudzē, kāpēc mums jāklausās dievkalpojumu, kāpēc mums ir jālasa kopīgi Bībeli, kāpēc vajadzētu atvērt savu namu Bībeles mācībām. Kurš grib atvērt savu namu Bībeles mācībai? Vienu cilvēku mācīt mājās pie sevis. Nu kādu cilvēku? Kaimiņu paziņu? Nu ne jau tā, tu tagad mācīsies, bet nu tev kaut ko jāmāk ar viņu tā. Kad viens cilvēks sagrib ar tevi kopā palasīt Bībeli un uzzināt to interesantā, kas tur ir. Tur ir daudz interesanti. Ja? Un ja mums katram namā parādīsies viens, ar ko kopā lasīt Bībeli, tāds, kurš kādreiz nav lasējis, tad šī zem mainīsies. Tāpēc, kad cilvēks sāks skatīties uz patiesību. Ja? Varbūt no sākuma neatzīst, bet tomēr. Tad mēs esam radīti šīm attiecībām, šai mīlestībai. Un mēs esam radīti, lai mēs nebūtu vieni. Tu tam piekrīti? Tagad tu zini, Bībelē ir rakstīts, ka nav labi būt vienam. Tad nevajag vēlns tev visu laiku ribēs atstāt kaut kur tā, lai tu tā kā Ādams bēguļotu, kaut kur skrietu projām. Man nevajag neviens, man nevajag es pacert, bet tu zini, ka tu paliksi viens, būs sliktāk vēl. Ja? Tomēr kaut vai tas cilvēks ir blakus, pat viņš neko nerunā, tev nestāsīs, nepalīdzēs, vienmēr, kā saka, uz pleca paraudās, ja tev labāk paliks. Ja? Mēs esam domāt attiecībām, un mīlestība ir attiecības, un Dievs ir attiecības, jo viņš pats sastāv no trīs, viņš ir trīs vienīgs, nevis viens, viņš ir trīs vienīgs. Viņam arī nākas ar šīm trijām savām dažādajām daļām veidot attiecības, jo faktiski tas ir svētais gars, kas veido attiecības parasti. Tas ir tas, kas savieno visu to, ja? Kas mēs esam pēc Dieva, pēc rakstīts ir Bībelē, pašā sākuma, ka mēs esam radīti pēc Dieva tēla. Es tagad teicu, tu pasaki, ka tu esi brīnišķīgi radīts. Un tas ir rakstīts, mēs esam brīnišķīgi radīti, bet mēs dzīvojam un satiekamies ar Dievu, lai atspoguļotu Dievu sevi. Lai atspoguļotu Dievu. Ko tas nozīmē? Mēs no sākuma neesam tādi, mēs neesam kā Dievi, nu, tie teikt, vispār, bet mēs cenšamies līdzināties Kristum. Mēs cenšamies, a, kas tas nozīmē censties? Tas nozīmē, ka mēs cenšamies būt lēnprātīgi, būt pacietīgi, būt kaut ko panest, ja? Tas, kas bija rakstīts par šo mīlestību. Mēs cenšamies to darīt. Un kad mēs to cenšamies darīt, tad mūsu dzīvē parādās Dievs, ko citi ierauga. Bet zināt, kā bieži vien ir? Mēs kaut kur visi, un kāpēc man vakar bija tāda saruna ar vienu sievieti, un viņi saka, nu jā, tā jau mēdz būt arī mēdz būt, kad, nu, kad kristiešu pat mācītāji ģimenēs izaug bērni, kas vispār, nu, nav kristieši pēc tam, vispār nevar saprast, kā tas notiek, vai ne? Nu, tad jautājums vienam kārtam, vai tam bērnam ir tas mācīts, vai viņam to mācīt tā patās, kā zobus tīrīt un vēl kaut ko, vai tomēr tas nelikās tik svarīgi. Un tam pateic, lai viņš pats mācās, tas viņam ir izvēle, bet tad zobus tīrīt, to gan nav, tur jā, tas jādara, tur mamma māca. Ja tur jānomazgājas, vēl kaut to māca, bet šo to lietu garīgo nemāca. Viņš arī nemācās. Tad. Dažkārt tas liekas, o, tas pašam tur jādara. Ja? Tā ir viena lieta, bet otra lieta vēl ir, kad bieži vien mūsu bērnus sabojā tas, ko viņi redz mājās. Ko viņi redz, ko tu dar ārpusē, un tas, ko tu redz dar mājās. Viņi šo teātri redz, un viņi tik ātri to noķer. Un viņi piesavinās to paši arī. Ja? Un viņi arī skatās, tas jau tā ir spēle vispār. Ja? Tā ir spēlīte. Un līdz ar to mēs saviem bērniem, mēs pat varam parādīt citiem Dievu, nu, kaut kā ārpus attiecībās, ja? Bet savā namā mēs varam aiztaisīt debesis. Kāpēc? Divkosības dēļ, liekulības dēļ. Tā tas notiek, ja? Es nesaku, ka tas nozīmē to, ka visiem vecākiem tagad nekad nav kāds bērns jāieper vai jāieliek stūrī. Tas ir jādara, tāpēc, ka Bībelē tā ir teikts, jo savādāk vispār šis bērns var aiziet
nebūtībā, ja ātrāk nekā vajag, ja tu viņu laicīgi rīkses nedos. Tas ir atkal cits stāsts, bet šī te mūsu, kā mēs parādām Kristu savā dzīvē, tik arī mūsu bērni saņem. Ja? Un viņiem tur mājās tur ir tik ciešas šīs attiecības, ka tu nevar pateikt, nu, zini, klausies, ko es runāju, neskaties, ko es daru. Bērns skatās otrādi, viņš skatās, ko tu dari. Viņš pat nedzird, ko tu runā. Viņš tev atkārto kopē, intonāciju, izteicienus, garšas pat rodas pieredums ēst vai neēst kaut ko. Tas viss rodas mājās šajās attiecībās. Un tāpatās, tad mēs esam šie cilvēki, kuriem ir jāatspoguļo Dievs. Mēs esam pēc Dieva tēla radīti. Un mēs, kamēr dzīvam šīs zemes, mums ir jāmainās. Mums ir jāmainās, mums ir jāgrib. Bet faktiski mēs mainīsimies, mēs mācēsim vispār mīlēt cilvēkus. Ne tikai tos, kas draudzē, ne tikai tos, kas tev tur apkārt, bet vispār tu būsi savādāks. Ja? Tu būsi tas cilvēks, kas dāvās mīlestību. Un es šodien gribu uz to aicināt, mēģināt atcerēties, ka mēs esam šie Dieva atspulgi. Lai arī kā tev liekas, kāds nu, tur, esi tur nezinu, cik gudrs, vai tur nepārāk gudrs taisa Dieva lietās kaut kādās, vai tu pazīsti šo Dievu, vai nepazīsti. Tev ir laiks iepazīt. Laiks iepazīt, kāds tas Dievs ir, kāds viņš ir. Vai? Mēs zinām, ka viņš mums ir daudz dziedināšanas cilvēkiem bijušas, daudz palīdzības. Pat ja tu atslēgies, pazaudies, tu pasauks palīgā svēto, ka tu atradīsi viņu. Ja? Tu neesi vienas. Ja es, nav labi būt cilvēkam vienam, ko Dievs izdarīja, viņš iedam uz svēto garu. Mēs nekad neesam vieni, principā. Nu, mēs tik neredzam, bet mums vajag, lai mēs arī redzētu kādu blakus, vai ne? Un tāpēc mums ir ģimenes, mums ir draudzes, Dievs zina to visu. Ja? Mums ir vajadzīgi šie cilvēki, lai mēs iepazītu viņus, viņi iepazītu mūs, un caur viņiem mēs iepazītu paši sevi. Tur ir trīs dimensijas arī. Es iepazīstu viņus, viņi iepazīst mani, un caur viņiem, caur tām attiecībām, es vispār iepazīstu sevi, un varbūt es par šīm lietām vispār nevienam neko nesaku. Un tās ir lietas, par kurām es saku, Dievs, paskat, kāds es esmu. Ko lai es daru, palīdz man? Saprot? Nu, tu pašam jānoķer, nevis jānosot sev, bet kopā ar Dievu jāmainās, ja? Un tas, ka es gribu būt tāds, kā tā mīlestības definīcijā rakstīts, es gribu būt pacietīgs, lēnprātīgs, nu, bet tur tik traki uzrakstīts, ka nu, es nevaru visu izdarīt, ja? Bet mēs varam lūgt svētam garam palīdzību tajās dzīves situācijas, kad mums ir. Lai mēs varētu mīlēt savus tuvākos, savus bērnus, savus ģimenes, ja? Un, bet to mēs varam izdarīt tikai tad, godīgi sakot, ja? Kad tu sāc pazīt šo dievišķo mīlestību, kā viņš mīl. Jo tu zini, cik daudz reizi tu esi tāds pats kā Ādams, ka gribētos paslēpties no Dieva kaut kur, ja? Jo tu esi galīgi aplam izdarījis kaut ko. Bet viņš saka, es tev piedošu, piesauc Kristus asins. Kristus ir nomirs arī par šīm lietām. Es varu palīdzēt vienalga tev mainīties. Es varu. Tāpēc, ka Kristus. Tāpēc, ka tu tici Kristum. Tāpēc, ka tu zini, tu tici, ka Kristus asins krustā nomazgā manu baltu. Un, kad tu atkal tam tici, atkal tava dvēsele atkal attīrās. Un tu atkal esi gatavs mainīties. Un Dievs tev var mainīt. Tu vari savādāk dzīvot. Tu vari izmainīties. Tu būsi citādāks nekā iepriekš. Ar katru reizi. Pat, ja tu esi apstājies, pat, ja tu esi kritis atpakaļ, Dievs saka, viņš atkal var tevi izvilkt laukā. Atkal, kamēr tu elpo, kamēr tu dzīvo, tu vari, bet nedrīkst baidīties no citiem cilvēkiem. Cilvēki ir draugi, nu, ne visi ir tik ļoti draugi, ir arī tādi nevisai lieli draugi, ja. Bet visā tajā kopumā, ko tu satiec savā dzīvē, Dievs tev kaut kādā veidā palīdz iet šo ceļu, un tomēr visas lietas būs uz labu. Vakar es satiku vienu sievieti, viņa saka, viņai tur bijis tur, nu mūsu draudzes lielās un... Es viņu tur satieku, viņu prasa, kāpēc es tur neesmu citā pasākuma, tur viens liels pasākums bija citā uzdraudzē, un es saku, nu, man tā Dievs veda šurpa, mēs tur parunājam. Un viņa saka, nu jā, viņa saka, es saku, es kaut kā tur tā mazāk redzu tagad tur. Viņa saka, nu jā, viņa saka, man bija tāds grūts laiks, man viena kalpotāja pateica man nu, tādu nelabu, tādu nu, nepatiesu lietu, es saka, es uzskatu, bet tajā brīdī man bija tik ļoti smagi, es pat gribēju iet prom no baznīcas un gribēju iet prom tā kā Nu, no Dieva nevar teikt, bet no baznīcas noteikti gribēja iet projām, jo ja šitā par viņu var padomāt, tad, nu, vispār vai ne. Bet viņa bija, viņa jau tā kā gatavojās jau iet no baznīcas projām, bet viņai tomēr viņa lūdza Dievu, un svētais garš viņa teica, aizie pie mācītāja, vecākā mācītāja. Viņa aizgāja pie vecākā mācītāja, viņa izstāstīja to savu sirdi, izkratīja, tāpēc mācītāja domāt. Un mācītājs saka, nē, projām, nu,
Nu, cilvēki ir daudz, arī tikai cilvēki, varbūt tas cilvēks nu, piedod šai kalpotāji. Nu, varbūt, ka viņi arī nu, viņi nepatiesi pateica kaut ko, nu, piedod viņai, vai ne? Bet pa to laiku, kamēr šīs te visas lietas notiek, viņa saka, ka viņa tomēr esot savu dzīvi, tomēr starp šiem starplaikiem, šais smagajos momentos, viņa savu dzīvi tomēr izvērtēja. Un viņa patiešām saka, es skatījos no malas uz sevi, kāda es patiešām esmu un zini, es šo to atradu tomēr. Es neesmu tāda, kāda man šī māsa nosauc, bet daudz, ko es atradu, ko es izmetu laukā. Un es varu pateikt tā, viņš saka, man bija grūti piedot. Un laikam no tās nepiedošanas, viņš saka, man pat attīstījās pat onkoloģiskā slimība. Un tad nu gan es centos ļoti piedot, jo es sapratu, ka šīs slimības rodas tieši no nepiedošanas. Viņš saka, un es tā centos, un es lūdzu Dievu un gavēju, ko tik nedara. Viņš saka, beigās, viņš saka, man izdevās piedot. Nevis tā, ka tikai nu, ar vārdiem, bet viņš saka, es saku, ka iekšēnē manī kaut kas notika savādāks, ja? Un viņš šodien atkal viņa darbojas draudzē viss, bet viņš saka, es tagad esmu savādāk. Es esmu savādāk. Es saka, es mīlu šo māsu, bet nedaudz savādāk. Nekā iepriekš, viņš saka, bet es nepametu savu ģimeni, savu Dievu ģimeni, ja? Nu, tas ir tas, viņš saka, un es pārtapu. Un beigās viss bija uz labu. Un tā arī mums arī ģimenē dažkārt ir. Ja nevienmēr uzreiz ir tā kā, nu, viss un cauri, ja? Tur vienkārši ir kaut kādi varianti, ka mums jāpārtop. Nevienmēr tev visam jāpiekrīt, ko tas dara. Bet ja Dievs ir salicis kopā, un šis cilvēks tev ir atzinis, tad tu esi, viņš ir tev aprecējis, tu esi aprecējies, tu esi teicis jā. Un jūs abi esat teikuši jā uz pazīšanos. Un uz pieņemšanu. Un uz izmaiņām. Un tā ir mīlestība, šīs attiecības, kurās cilvēki mainās. Jā, tu vairs neesi tāds, ka es tevi iepazinu. Nu, es nezinu, visi pieauguši, precējušies laulā cilvēki, visi pateiks, ka pēc 5 gadiem tu daudz ko uzzini par to savu otru pusi, ne tādu, ko tu biji gaidījis. Arī. Gan no labās, gan no sliktās puses, pareizi. Dievs ir mums tas dots, šis te spēks varenais mīlestības, kas var mums palīdzēt tajā ieiet, kas var mums palīdzēt šīm izmaiņām notikt mūsos. Tas ir ļoti svarīgi. Tas ir ļoti svarīgi. Interesanti vēl ir, ka pat šīs mīlestības definīcija, ka tas ir aprakstīts tūliņās, kur tas ir tajā nodaļā, tur apkārt ap to nodaļu visur ir rakstīts par svēto garu. Apkārt ir rakstīts par svēto garu un runāšanu mēlēs. Nu, tas ir cits temats nedaudz, ja? Bet interesanti, ja? Kas ir šīs mēlēs? Tā ir šī mīlestības valoda. Tā ir uzticēšanās citam. Tā ir ticēšana Dievam. Tā ir viņa pagodināšana. Tas pieder pie šīs mīlestības. Mēs arī dzīvojot kopā cilvēkiem, mēs varam teikt, es tevi ļoti mīlu un visu un tā un visu ļoti skaisti, bet savā dzīvē nekā nepierādīt to, tikai ar muti. Mēs gaidām pierādījumus. Nu, ir tādi pierādījumi, kas ir ūdeļu kažoka apmēros, vai tur, nezinu, kaut kāds liels mašīnas apmēros, ja? Bet tas nav galvenais. Galvenais šis te mīlestības, šis te īstās mīlestības nu, dāvinājums otram ir tas, ka tu kļūsti līdzīgs tam, ko mēs lasējam. Kaut kādās situācijās tu esi lēnprātīgs. Kaut kādās situācijās tu panesi. Kaut kādās situācijās tu pasaki patiesību, jo tu nemīli nepatiesību. Tu tas arī rakstīts ir. Tu pateiksi patiesību. Visi teiks tev apkārt, tu pateiksi patiesību. Varbūt, nu, varbūt pirmo reizi nāks pa daudz skarbi. Tu mācīsies, varbūt dabūs papieri arī, kad tu dabūs to. Patiesību lielo stāstīs, ja? Varbūt tev padzīsta, bet kad tu patiesību stāstīji. Tur ir jāpadoma, kā tu to dari, jo tu mīlestībā to darīsi, tas būs pareizi. Ja tu darīsi tāpēc, ka tu gribi otru nolikt, tad tā nebūs patiesība, tu vienkārši tiesās viņu. It kā ar patiesību. Ja? Tāpēc tās ir šīs lietas, ko cilvēka dvēsele sagaida no otru. Mēs dzīvojam gan ģimenē, gan draudzē, gan kaut kādā citā kopumā, lai iepazītu citus. Nevis vienkārši zinātu. Nu, tu zini daudzus cilvēkus, ja? Bet pazīsti ne visus, pareizi. Un godīgi sakot, mēs līdz mūža beigām pat tos, kas vistuvāk mums blakus, mēs līdz galam viņus nepazīstam, pareizi. Līdz galam nepazīstam, ja? Tā tas iekārtots. Paliek tāds noslēpums ar otru cilvēku, pareizi. Nevar viņām pilnīgi ieiet.
Bet pazīt, tomēr mēs varam iepazīt kaut kādās situācijās. Un mēs zinām vislabāk, vismaz man tā dzīve ir nu, tā licies, kamēr es dzīvoju, kad, tad, kad mēs darām darbus kaut kādus darbam, darbus, darbiņus darām, tur ir stresi, tur ir kaut kādas nu, lietas un viss, un tu vairāk iepazīsi šo cilvēku pareizi. Gan priekā, gan bēdās tu viņu iepazīsti. Ja? Tāpēc tie kopējie darbi, ko mēs darām, tas ir vajadzīgs. Kāpēc? Lai iepazītu. Ko nozīmē iepazīt? Lai mīlētu. Tā ir tā mīlēšana, ar iepazīt otru. Ja? Iepazīt. Zināt, es varu teikt tā, es, jā, nu, jautājums ir tāds, mēs iesim uz debesīm, par ko es runāju par 100 tūkstošu gadiem šī lielā ģimene, kas mūs gaidīs tur augšā. Jautājums ir, es tur varu tikt iekšā tikai tad, ja es pazīstu Kristu. Bet tur ir viens jautājums, vienmēr paliek. Es par viņu zinu, es varu uzzināt uz šīs zemes, un es varu caur svēto garu un cilvēku attiecībās iepazīt Kristu. Kāpēc? Tāpēc, ka katrā draudzes loceklī, katrā cilvēka, kas pazīst Kristu, nu, kas viņā ir, kas kalpo viņam, ja? Kristus ir viņā. Tad, kad tu iepazīsi cilvēku, tur daļiņa ir arī no Kristus. Tur ir daudz miesas, daudz nīgruma, daudz dusmu, daudz nepiedošanu, daudz tiesāšanas, kas nav no Kristus. Bet kaut kur iekšā ir arī Kristus. Un ja mēs sākam šo Kristus dabu rādīt citiem, daudz Kristus parādās starp mums. Ja? Viņš parādās, viņš sāk pieaugt mūsos. Ja? Bet viņš ir tāds, kas to mīlestību darbos dara. Darbos dara. Ja viņš darbos, ko izdara? Viņš aizgāja krustā. Viņš ir paklausīgs tēm līdz nāvē. Viņš tā var parādīt mīlestību. Īstu patiesi. Ļauj sāk piesaist krustā. Viņš izdarīja to. Ja? Ja viņš ticēja tēvam, dievam, viņš izdarīja darbu, ko tēvs viņam lika darīt. Kas nebija visai patīkams, bet nevienmēr tev būs patīkami tad, kad dievs gribēs caur tevi aplaimot citu. Nevienmēr tas būs patīkami tev. Tā ir dzīve. Tās ir tās kaut kāds tāds, nu, moments, tāds tavs ciešana moments, bet beigās tu būsi apmierināts, tāpēc, kad varbūt tev būs bailes un tās situācijas, varbūt tev negribēsies to darīt, bet beigās tu būs priecīgs. Tas būs jauki beigās. Vai ne? Vai mēs pazīstam Kristu? Vai mēs pazīstam sev blakus esošo cilvēku? Vai tas cilvēks pazīst mani? Visa šī kristīgā mācība un Kristus un lielē šis varenais Izraela Dievs, tas ir attiecība Dievs. Tas ir mīlestība. Mīlestība ir attiecības. Tā ir būšana kopā ar kādiem citiem un dot viņiem to labāko, kas tev ir. Nevis to sliktāko. Ja, mums ir tā, ka laikam, jo mazāks tas lociņš, jo lielāka tuvība, ja, mums sprāks tārā tieši otrādi, ja, tas otrs lietas. Man ir šodien aicinājums jums visiem un man arī savā ģimenes lokā un draudzē mēģināt parādīt Kristu ļoti apzināti. Es esmu Kristus atspoguļotājs. Es esmu radīts no Kristus, es esmu piedzimis Jēzu Kristu labiem darbiem, ko Dievs jau iepriekš ir sagatavojis, viņš ir sagatavojis šos mīlestības darbus. Lai es tevi dzīvotu. Svētais Gars palīdzēs man šos darbus darīt. Ir kaut kādi darbi, ko tu nu, mēģini parādīt to, ko Kristus varētu parādīt. Nu, varbūt tev pat konkrēti pateiks Dievs, kas tev jēdz. Varbūt tu izlasīsi rakstvietu kādu, ko Kristus darīs, un tu to var izdarīt. Ja? Tās ir īpašas lietas. Lai mēs nenonākam debesīs, un būs tā, ka rakstīts ir rakstvietās, ja? Tātīs visas nelasīšu, bet mēs zinām šīs rakstvietas, ja? Kad nonāk debesīs. Un tur kungs saka, es tev nepazīstu. Kā mēs viņš kopā tur pat dēmons zinām, un ko tik visu nē? Viņš saka, es tevi nepazīstu. Ej projām. Viņš ir ļaunā cilts. Lai ir projām. Ja? Es, teiksim, zinu mūsu domas priekšstādātāju Lemberkungu. Es zinu viņu. Bet, un es varētu teikt, es pazīstu. Un kā es pazīstu? Nu, es pat esmu strādājis domē. Nu, tā kā. Bet es varu teikt tā, viņš mani nepazīst. Un es viņu arī tā nepazīstu. Nu tā, es zinu par viņu. Viņš pat nezina par mani. Bet es zinu par viņu. Ja? Un man ir tagad svarīgi, līdz mās dzīves beigām, lai es iepazīstos ar Kristu, ka viņš mani arī pazīst. Ka es esmu aizgājusi pie viņa teikusi, Jēzu, ko tu gribi, lai es izdaru uz šīs zemes? Tavā vārdā.
O, Kristus teiks, tad mēs varam kopā pastrādāt. Un mēs šajā darbiņā kopīgā mēs iepazīsim viens otru. Es te vienu dienu atcerējos savus, mums ir tāda, nu, lauka mājiņa tāda, nu, jau ir iebrukusi. Un mēs ir daudz, manas tās, nu, kas saka, ģimenes dzīves tajā sākumā, daudz, daudz pavadījām laika tur. Stādījām, rakām, ravējām, lējām, ko tik viss nedarījām tur. Un tas bija tāds ģimenes kopīgs darba lauks, saproti? Visu laiku tas darbos kaut kādās, un tajos darbos mēs iepazīstam viens otru arī, vai ne? Un draudzē tāpat tās Dievs, kad mēs darām šīs lietas. Un vienmēr tas patīkamākais ir, bet mums jāsaprot, tajās attiecībās, kad mums ir šīs attiecības, kad mēs arī neesam, tev jāiepazīst sevi, un jābūt patiesam, vai tad tur tajā stresa situācijā, vai patiešām es to labāko devu tam otram no sevis? Vai es arī, nu vienkārši, kas pagadās, tās attiecībās iemetu? Un bet es gaidīju, ka man pretī būs nezinu kas. Nu, iesēj kaut ko labu, iesēj to mīlestību, iesēj to pacietību, iesēj to lēnprātību, un tev izaugs, tu dabūs augļus. Tu dabūs augļus. Dievās, tu saka, ka sēšana un pļaušana nekad nebeigsies, kamēr pastāv zeme. Mēs varam iesēt šos labās lietas. Mēs varam iesēt Kristus atspulgu caur sevi priekš kāda cita, ja? Izlasi mājās, 1. Korintiešiem, 13. Nodaļa vēlreiz. Paskaties, kas ir mīlestība. Un ko tu vari, nevis tā, tagad lēnprātība, tā, kurš te man te mīl tagad, ko ģimene? Jāpaskatās, jai būs jāieknie, vai jāuzlai ūdens virsu, vai vēl kaut kas. Kurš tad lēnprātīgi šito panesīs? Kurš man mīl tagad? Nē. Man ir reizēm, kad es savu vīru modinu augšies, kad es jau ūdeni uzliju virsū tagad tā jokoties. Tāpēc, ka viņš man arī šodien nevarēja viņu dabūt augšā, viņš necēlās augšā. Nu, viņš ir slims, viņa pirmā grupa, bet nu, tas piedodam. Bet, nu, tas kā joks, jā. Bet, nu, viņš arī nav lēnprātīgs. Es jau arī nesagāju, viņš būs lēnprātīgs, ka es to. Es esmu lēnprātīgs, kad es varbūt neuzsprākstu, bet tikai ūdeni uzpilinu, vai ne? Ko? Es uzskatu, ka tā ir lēnprātība no manas puses. Ja es varētu uzsprākt. Jā? Tātad šī lēnprātība, vai tā nāk no mums, vai šī pacietība, vai kaut kāds tāds lietas nāk no mums, kāds es esmu. Atceries, ka šajās attiecībās, kurās mēs nonākam, tās bieži vien nav, nu, lielākoties kristīgam cilvēkam tās nav tāpat. Tās ir ar Dievu saskaņots, jo faktiski tikai tam, kas seko Kristum, un tikai tam, kas viņā ir kristījies iekšā, un kas seko viņam, tam cilvēkam nevar tā vēlns darīt ar viņu, kā patīk. Vēlns var pietuvietojas tikai tik daudz, cik Dievs pieļauj. Un kad būs par daudz, Dievs noliks kāju priekšā. Vēlns mums pietuvojas mūsu pārbaudes brīžos, lai pārbaudītu, cik stipri mūsu ticība šajā jautājumā. Un mēs varam uzvarēt. Tāpēc, ka mums ir kopā Dievs. Ar mūsu ticību kopā mūsu Dievs, un viņš var visu apturēt. Arī vēlnu, arī to, kas šajā zemē valda. Vēlns valda šajā zemē. Bet mēs kopā ar Kristu uzvaram šo visu. Un mēs nesam šo patiesību, ka vispār nav jāklaus meliem. Vispār nevajag melot. Vispār nevajag zakt. Vispār nevajag tā dzīvot. Var savādāk dzīvot. Tie esam mēs, kas nes šo gaismu pasaulē. Un tā ir mīlestība. Bet tā, to ne visi pieņem, jo visi ir pieraduši melot. Un tas ir tik labi tai mela mučkulī. Tur visi tādās iekūnojušies tik labi ir, ja? Un kad mēs sākam mēģināt dzīvot citādāk, nav viegli, jo tu esi tā kā citplanētietis no šīs zemes, saproti? No citas planētas tu esi. Tu pēkšņi mīli patiesību. Un augstu novērtē to, ja? Tāpēc vēlreiz novēlu visiem, ja? Šajā svētdienā saņemt no tā kunga tādu pavisam parastu vārdu. Viņš ir mīlestība. Viņš ir attiecības, viņš ir radījis mūsu attiecībām, viņš ir radījis mūsu par tiem, kas var sēt mīlestību. Un šajās attiecībās negaidi no otra kaut ko ļoti. Šajās attiecībās ar otru cilvēku izvērtē sevi, iepazīst arī sevi, iemācies būt kopā ar cilvēku. Jā, tur ir labs un arī slikts ir. Kāpēc? Nu arī tevi ir labs un slikts. Nu kopā. Kāpēc ģimenei ir labi būt kopā, iet pie Kristu? Tāpēc, kad kopā mēs, šai ģimenē, mēs kopā dodamies šai pārmaiņu ceļā uz izmaiņām. Abi ejam uz izmaiņām. Nu, protams, ka tur nebūs arī bez uguniem un zibeņiem, un tas arī pa vidu tur viss būs, ja?
Bet mēs zinām, ka mēs ejam kopīgi ceļu. Mēs mācāmies piedot otram. Mēs zinām, ka Kristus ir otrē. Un mēs kopīgi ejam uz pie Kristus, un Kristus mūs var vadīt abus. Un mēs ejam tuvāk viens otram. Kāpēc? Tāpēc, ka mūsu galamērķis abiem ir Kristus. Ja ir savādāk, mēs attālināmies. Saprotiet, kā ir? Tāpēc nekad, lai arī kādas lietas notiek ģimenē, vai notiek, ir tādas lietas, tiksim, kad, varbūt, ka tevi sit nostur galīgi, vēl kaut kas. Ir kaut kāds laiks, ja tu mēģināsi tur kaut kā piedot, kaut ko darīt, ja? Bet ir vienkārši, kad cits cilvēks vienkārši viņš tev nepieņem. Tu centri, viņš tev nepieņem. Arī tas ir vardarbība, ka tu uzbāzi sevi vardarbību. Tas arī vardarbība. Un tur rodas šīs te lietas, ja? Tad varbūt patiešām, tur ir tā, jāpalaiž vaļā. Jāpalaiž vaļā. Ja kaut kas nebija pareizi. Tu tur no Dieva saņēmis. Dievs tev palīdzēs to saprast. Ja? Dažkārt arī tā ir patiesība. Paklauties patiesībai. Ja? Bet mēs varam ļoti daudz piedot. Ļoti daudz. Es to varbūt savas dzīves sākumā, 21, 22 un 30 gados, es neteiktu to, ko šodien. Tur man bija daudz. Ja nebūs šitā, tad kategoriski es biju. Šodien es teikšu, daudz var piedot. Ļoti daudz. Par to, ko es nekad nedomāju, izrādās, ka var piedot kopā ar Kristu. Var. Un tas ir cits līmenis tām attiecībām, pēc tam, kuras tu nepārtrauc, tāpēc tur bijis kaut kāds, tu nepārtrauc viņas. Bet sākas kaut kas jauns uz šīs bāzes, nevis viss sagrūst. Tāpēc ceļam ar Kristu kopā, ceļam šo mīlestību, kopjam to ģimenēs, kopjam to draudzēs, ja? Un tad šīs zem arī izmainīsies. Mēs slūsim citādāk, arī citi kļūst citādāk ap mums. Tas citādāk iespējams. Tātad mēs esam attiecībās. Mēs esam mīlestība, mēs esam Kristus atspoguļotāji. Un to mēs varam iesēt citā cilvēkā. Mēs nevaram pieprasīt Kristu no otra cilvēka, bet mēs varam sēt to viņā. Un viņš vienu dienu mums atdos atpakaļ. Būs tā rāža pēc tam. Halleluja, slavu tev, kungs, mēs tev pateicamies par mūsu ģimenēm. Mēs tev slavējam, kungs, Jēzus vārdā, kungs, ka tu mūs esi radījis šais ģimenēs. Mēs tev pateicamies par šo ģimeni, ko sauc mūsu zemi Latviju. Mēs tev pateicamies par šīm ģimenēm, ko tu mūs esi ielicis šajās ģimeniskajās tādās kaut kādās tautas kopumos, kas dzīvo pilsētās, laukos, ciematos, kungs, mēs tev pateicamies par šiem apkārtiem, ko tu mūs esi devis. Par katru dzīvu dvēseli mēs tev pateicamies. Mēs tev pateicamies tev par draudzēm, par tavām ģimenēm, par šīm vēstniecībām, kurās tu mūs esi savācis kopā, lai mēs pilnveidotos. Kungs, mēs šodien to saprotam. Mēs tev pateicamies tās par ģimenē, par to, ko tu mums esi devušies jaunības mīlestībā. Varbūt kaut kādās, varbūt arī nevienmēr mēs esam to sapratuši no sāku, bet mēs tev pateicamies tās, ka pat, ja tur kaut kas nebija kārtībā, tu palīdzēji ar savu roku, tu palīdzēji ar savu gudrību mums, kungs, būt kopā, palikt kopā, iet šos ceļus, tu esi palīdzējis mums, kungs, varbūt arī nepareizas attiecības, arī saraut, un lai mēs iet uz šīm pareizām lietām. Un mēs tev pateicamies tās, ka tu vienmēr esi mums blakus, jo tu esi mīlestība. Mums ir no kā mācīties. Mums ir no kā mācīties ikdienas, ne tikai svētdienās, ne tikai dzirdot dievkalpojums, bet ikdienas, kungs, mēs tev pateicamies tās. Mēs tev pateicamies par saviem vecākiem. Kungs, mēs godājam un cienam viņus Jēzus vārdā. Un mēs tev lūdzam tevs piedot par mūsu kaut kādiem aizvainiem uz saviem vecākiem. Kungs, piedot par to, ka mēs esam varbūt slikti runājuši par saviem vecākiem. Mēs tev šodien lūdzam piedod. Mēs tev lūdzam piedod. Mēs tev lūdzam piedod, jo tavs likums saka, kad ja mēs necienīsim, negodāsim vecāks, tad neklāsies mums labi uz šīs zemes. Lai nezin, kādas attiecības bijušas, lai nezin, kādas lietas notikušas. Mēs šodien vēl un vēl, kungs, mēs tev sakam Jēzus Kristus vārdā. Es piedodu saviem vecākiem par to, ka viņi varbūt kaut kad mani nesaprata. Varbūt kaut kad, varbūt man nebija taisnīgas tiesas kaut kādas. Tur bija sodīšanas vai kas bija ģimenē ar bērniem un ģimenēm un vecākiem. Jēzus vārdā mēs tev lūdzam, palīdzi piedot manai dvēselē, lai krīt šie ciet
cietumi manā sirdī, lai kriet šie cietumi, lai Jēzus vārdā es gribu tikt ārā no paša celtajiem cietumiem, lai es, kungs, varu piedot, lai es varu piedot tiem cilvēkiem, kas ir man vistuvāk apkārt. Jēzus vārdā, kungs, mēs laužam visas šīs sienas, visas šīs cietuma sienas, ko mēs paši esam uzcēluši. Jēzus vārdā, Jēzus Kristus vārdā, lai lūst, lai sagrūs šīs sienas Jēzus vārdā, lai sagrūs šīs sienas ar cilvēkiem draudzē, kur arī kaut kāds nesaprašana pēc ir notikušas šīs sadalīšanās. Jēzus vārdā, kungs, mēs tavas lielās varenās mīlestības dēļ, šīs ticības dēļ, uz ko mēs ticam, kungs, tevis dēļ, kungs, mēs esam gatavi sagraut šīs sienas šodien Jēzus vārdā, mēs esam gatavi, kungs, iet pāri pārestībām Jēzus vārdā, kungs, ar savu saprātu, ar labo gribu, ar labo sirdsapziņu, mēs šodien sakam, nē, Jēzus Kristus vārdā, es neesmu vairs tas cilvēks, kas nepiedod, es esmu cilvēks, kas piedod, es gribu veidot šīs dievišķās attiecības, es gribu būt cilvēks, kas piedod, lai man būtu piedots, lai man arī būtu piedots. Es tev pateicos, es tev slavēju par bērniem. Kungs, mēs tev lūdzam. Dod mums gudrību un saprašanu, kungs, kā audzināt savus bērnus. Īstajā reizē būt stingriem, īstajā reizē būt arī tādiem, kas piedod, tādiem, kas saprot. Kungs, lai mēs Jēzus Kristus vārdā prastu viņos ieaudzināt šo patiesību un taisnību. Kungs, lai meli stāv tālu prom no viņiem Jēzus vārdā, lai šie meli stāv projām tālu no mūsu bērniem. Mēs tev lūdzam, kungs, Jēzus vārdā. Mēs tev lūdzam, kungs, Jēzus vārdā palīdzam mums audzināt šos bērnus, lai mūsu bērni neaiziet tālu no Kristus, jo vienīgā bagātība, ko mēs varam iedot šiem bērniem, kungs, tas ir Kristus. Tas ir Kristus, kas mūs savedīs atkal kopā mūžībā. Mēs tev pateicamies tās par šiem noslēpumiem. Mēs tev pateicamies, Tēvs. Mēs tev pateicamies. Palīdzi mums, kungs, mūsu namos būt patiesiem. Palīdzi mums ģimenēs, kungs, dzīvot bez liekulības, bez meliem, bez neusticēšanās. Jēzus vārdā, kungs, lai atnāk šī uzticības starp mums, lai atnāk šī patiesā mīlestība, lai atnāk, kungs, atnāk šie laiki, kad mēs patiesību sakam viens otram acīs, bet nevis smagi, nevis lai otru sasistu, bet lai celtu. Un tāpat draudzēs, Jēzus vārdā, mēs tev pateicamies, Tēvs. Mēs tev pateicamies, Tēvs, ka tavs gars mums ir dots, lai mēs saprastu, kad mēs tiesājam un kad mēs runājam vienkārši patiesību mīlestībā. Jēzus vārdā, Tēvs, māci mums iet pa šo ceļu. Māci mums iet pa šo ceļu, mīlēt, veidot šīs attiecības, rādīt sevī Kristu, rādīt sevī Kristu. Kungs, lai katru reizi, kad mēs pieejam pie spoguļa, mēs atceramies, kad Kristus grib spoguļoties manī. Viņš grib, lai manī parādās viņa raksturs, lai parādās manī. Viņa darbi, lai parādās manī. Jēzus vārdā, mēs tev pateicamies tās par šo svētdienu. Mēs tev pateicamies, kungs, ka mūsu bērni ir sākuši tik brīnišķīgi slavēt. Mēs tev pateicamies, kungs, par šīm dāvanām, kas draudzē veidojas, ka mēs esam citam vajadzīgi. Kungs, mēs tev pateicamies par visiem cilvēkiem, kas šeit ir kopā saliktums, lai citam kalpotu. Mēs tev pateicamies, mēs slavējam, kungs, par visiem kalpotiem, par katru, kas pilniek savu roku. Mēs tev pateicamies, mēs tev slavējam, kungs, mēs tev pateicamies arī par šo Īvo, par šo vīru, kungs, Rīgā, kas ik pa laikam, kungs, sagādā mums šīs lietas, ar ko mēs varam dalīties ar citiem. Mēs tev pateicamies, lai Jēzus Kristus vārdā, kungs, šis ceļš viņam paveras vēl vairāk, lai viņš ir kā avots, kas paēdina un padzirdina daudzas tautas, tos, kas ir pakrituši, kam kaut kā pietrūkst, vai vienkārši iepriecinot. Mēs tev pateicamies tās par viņa ģimeni, kungs, svētī viņa ģimeni. Svētī šo ģimeni Jēzus vārdā. Mēs tev pateicamies tās, ka tu mūs ved kopā ar daudziem dažādu draudžu cilvēkiem, ka mēs mācamies satikt un mīlēt vienam otru un kopīgus darbus darīt. Mēs tev pateicamies tās par Kurzemes lūkšanām. Un mēs tev lūdzam, Jēzus vārdā svētais, kas neļāj mums palikt malā. Palīdz mums atdalīt šīs piekdienas. Palīdz mums atdalīt piekdienas šo šabata laiku, atdalīt no šīm dzīves rūpēm. Kungs, un patiešām ieiet tavā klusumā, tavā mierā. Kungs, šajās piekdienās mēs varētu pielūgt, slavēt tevi. Kungs, lai Jēzus vārdā mēs nepaliekam savos namos, jo veltīgi ir agri celties un vēlu iet gulēt, ja tas kungs nebūs manā namā, ja manī viņš nedzīvos, ja es viņu neiešu pagodināt īstajās reizēs un īstajā laikā. Kungs, mēs tev pateicamies. Mēs tev pateicamies, ka mums ir palīgs. Šis svētais gars, šis mīlestības gars, kas ved atpakaļ pie tēva namā, kas ved atpakaļ pie tēva debesīs, kas ved atpakaļ uz
attiecībām, kas māca mums veidot attiecības arī ārpusē. Mēs Tev pateicamies, mēs Tev slavējam, kungs. Tu varenais Dievs, Jēzus vārdā, Jēzus Kristus vārdā, mēs Tev pateicamies Tevs par dziedināšanu. Mēs Tev pateicamies Tevs, ka Tu esi dziedinātājs. Mēs Tev pateicamies Tevs, ka Tu esi tas, kas dziedina. Ka Tavs vārds ir rakstīts, ka Viņš dziedina. Tavs vārds dziedina. Ak, Dievs, palīdz mums svētais gars. Lietot šo vārdu rītā, vakarā un pusdienās. Kungs, lai mēs būtu veseli. Kungs, lai mēs būtu veseli, jo Tavs vārds ir kā dzidrs ūdens, kā dzīvību nesošs ūdens. Mēs Tev pateicamies Tevs, ka mums ir, bet mēs Tev lūdzam piedot, ka mēs pārāk maz viņu lietojam. Ka mēs pārāk maz viņu lietojam. Kungs, un mēs esam slimi, mums ir dažādas lietas, kungs, mums ir bailes. Jēzus vārdā, kungs, mēs esam tā tik daudz darbojamies dažādās citās lietās, ka mums neatliek laika, kungs, tavam vārdam, ka tu mums esi devis par dziedināšanu. Tu esi rakstījis, ka tā ir bērnu maize. Ka tā ir bērnu maize būt dziedinātams ar tavu vārdu. Kungs, mēs gribam šo maizi, mēs lūdzam, te varbūt vakara lūkšanās vai rīta lūkšanās, mēs sakam, kungs, lai notiek tavs prāts, mēs sakam, kungs, lai tu dod mums šo dienišķo maizi, un te pašā laikā mēs viņu nelietojam, mēs šodien lūdzam tev, kungs, kā tava ģimene, kā tavi bērni, mēs nožēlojam to, kungs, Jēzus vārdā, un mēs lūdzam to garu, to spēku, ko tu esi atstājis šeit uz šīs zemes, palīdziet mums iet atpakaļ šajās pareizajās attiecībās, lai tu varētu mūs dziedināt, lai tu varētu mūs pateikt soļus priekšā, lai tu varētu mūs izvest ārā no problēmām pirms tās ir sākušās. Jēzus vārdā, kungs, mēs tev pateicamies. Mēs tev pateicamies, kungs, ja tu mūs māci lūgt. Uz tavu vārdu pamatu mēs tev pateicamies, ka šis vārds ir spēcīgs, apusē griezīgs zobens, kas mūs velk laukā no visām bedrēm, kas mūs velk laukā no dažādām tumsas ielajām, kurās mēs esam ieigājuši, tāpēc, ka mēs neesam ļāvuši sevi ganīt. Mēs tev lūdzam, tu varenais, lielais debesu gans. Jēzus vārdā svētais gars palīdzi mums. Palīdzi, mēs atzīstam savu nevarību, mēs atzīstam, kungs, kaut kādas savas lietas, nepareizas lietas, mēs atzīstam, kungs, savu ļaunumu. Mēs Jēzus vārdā gribam mainīties, un tāpēc mēs tev lūdzam, Jēzus vārdā, mēs tev lūdzam, tava dziedināšana nāk par mūsu dvēseli, par mūsu miesu, kungs, par mūsu garu, Jēzus vārdā, lai atjaunojas mūsu gars. Tevī, kungs, tavā vārdā, tavā pielūksmē. Mēs tev pateicamies, Tēvs, ka tu atver debesis. Mēs tev pateicamies, Tēvs, ka tu atver debesis, ka šī pielūksme atver debesis. Mēs tev pateicamies, Tēvs, māci mūs svētais, jūs iet šajā pielūksmē tā, lai šeit tā atverās debesis, ka vienkārši cilvēks ienākot iekšā šajā vidē, ka viņš dziedinās. Jēzus vārdā, mēs tev pateicamies. Mēs tev pateicamies par dziesmām, mēs tev pateicamies par instrumentiem, par visiem skolotājiem, par visām dāvanām, kas ir attīstītas, mēs tev pateicamies, mēs tev pateicamies par svētdienas skolām, mēs tev pateicamies par visiem, kas šo namu tīra, kas vāra šeit zupas, kas kalpo cilvēkiem tautai ārpusē, mēs tev pateicamies, ka mēs varam no šī mazumiņa vēl kalpot arī savai tautai, pēc tava vārda mēs mācamies mīlēt citus, mēs mācamies mīlēt tos, kurus mēs nepazīstam, mēs tev pateicamies, Tēvs, ka tu esi devis šo varēšanu, ka tu esi devis no šo iespēju, mēs tev pateicamies, kungs, lai tas iet vairumā Jēzus vārdā, mēs tev pateicamies, Tēvs. Mēs dāvājam šajā pilsētē visu, ko mēs varam. Un mēs pateicamies, Tēvs, ka tu esi apsolījis sējai, ka sējai sekos pļauja. Mēs tev pateicamies. Mēs atdodam tev, kungs, šīs pilsētas Ventspilu un Kuldīgu. Mēs tev pateicamies, ka tu mums esi devis. Mums iespēja kalpot šeit Jēzus vārdā. Mēs ejam pret visiem tumsas spēkiem. Mēs pastudām šīs pilsētas, kungs. Tās, kuras tu esi devis mūsu rokās, mēs pastudinām par brīvām, lai sastaptos ar Dievu, lai sastaptos ar Kristu. Mēs, kungs, pastudām šos altārus, kungs, kā dzīvus, rosada, bekēt šī tie orobosīja. Tu esi varens Dievs un tu visu vari. Jēzus vārdā, es un mans nams, mēs kalposim tam kungam. Mēs nezinām, ko citi darīs. Mēs nevaram piespiest nevaru, bet es un mans nams, es un mani bērni. Kungs, viņi kalpos tam kungam, tāpēc, ka mēs stāstīsim, mēs runāsim, mēs dzīvosim šo dzīvi, lai mūsu bērni to redz, lai viņi iemīl to, lai viņi saprot šos noslēpumus, kungs, ko mēs esam saņēmuši, ka mēs varam nodot kā lielāko mantojumu, kungs, tos noslēpumus, tos principus Dieva, ko mēs esam saņēmuši, lai viņi dzird dziedināšanas, lai viņi dzird to, ko mēs esam darījuši, lai viņi dzird arī šīs nepareizās lietas, lai viņi mācās iet šo ceļu, kungs, uz debesīm, lai viņi ir tie, kas ved daudzus uz debesīm. Mēs tev pateicamies, Tēvs, par šo brīnišķīgo laiku, mēs tev pateicamies par atmodas laiku,
Mēs tev pateicamies, ka mēs esam cilvēki, kuri var nešu šo atmodu. Mēs tev pateicamies, kungs, ka mēs esam īpaši atdalīti. Mēs tev slavējam, kungs, Jēzus vārdā, lai notiek vēl vairākas lietas ar mums, lai vēl vairāk tos vārds tiek pagodināts ar mums, lai vēl vairāk tavu žēlstību izlīst ar mums. O Svētais Gars, dod katram kalpam atjaunošanos, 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 deksmi, uguni, sora bakašīdā basī tīlo robosīja, sora darā basādā bakašātājā, eloboko sora darā basādā bakašātājā, elambasārā darā basādā bakašādā basī tīdā basīja, eloboko sora darā basādā bakašādā basī tīdā basīja, uguni mums vajag, sora darā basīdā bakašīdā bakašādā basājā, elobosārā darā basādā bakašātā pasātāj, lai mūsu lūkšanas neapklūst, o, labasīdā basīja, erandārā darā basādā bakašādā basāj, sora darā darā basādā bakašīdā basīja, elambakašārā darā darā basādā bakašātājā basīja, elabasārā darā badīja, lora basādā bakašādā basādā basīra basīja, erandārā darā basādā bakašādā darā basātāj, sīra darā darā basādā bakašādā basītīra basīja, elambakašārā darā basādā bakašātājā, elambas mēs tev teicam, mums teicam, teicam, garām mēs teicam, par mūsu ģimenēm mēs teicam, par to, ka tu esi mūsu sastapis, mēs teicam, par to, ka tu esi liels un varens Dievs, un tu maini mūs līdz dzīves beigām, mēs tev pateicamies, ha, labā sīdā bēkā šī sīja, ha, tu esi mūsu uzvara, bā sādā bā šīja, pat ja mēs krītam daudzkārt, tu esi mūsu uzvara, bā sādā bā šīja, tu esi manas karovaks, tu esi mans kara Dievs, kas uzvar manus ienēdnieks, kas ir apsolījis, pat stiprākos ienēdnieks manā dzīvē uzvarēt, tu esi apsolījis Jesaja 49, tu esi teicis, ka tu vari apturēt šos stipros manā dzīvē, Jēzus vārdā, mēs stāvam uz šo vārdu šodien, jā, mums vajag tavu palīdzību, lai apturētu stipros mūsu dzīves, Jēzus vārdā, halleluja, slava tev, kungs, halleluja! Tad aplaus tev! Mums ir dots rokas, lai aplaudētu viņam. Mums ir dots rokas, lai pacelt. Mums ir dots rokas, kā mēs vakar, es vakar klausījos, ka šis vīrs mācīja par lūkšanu. Viņš saka, kad par tevi lūdzu, tad tur, nu viņš saka, viņam tā kaut kā Dievs ir atklājis, ka vajadzētu rokas šitā turēt. Abs, nu tā. Viņš tas ir tā, ka tu tā kā esi gatavs atdot kaut ko, un tu esi gatavs saņemt. Nu tā. Viņš teica, viņš saka, viņš nevar apgalvot Bībelē, tā teica, tieši tā nav, viņš saka, bet viņš pastotā ir sajūtis, ja? Ka tas ir jauki tā ar žestu parādīt, ka tu esi gatavs visu, nu, sevis kaut kādas lietas sadot projām un saņemt no Dieva kaut ko, ja? Tās ir liels varens lietas. Vēl viena lieta, ko es tad lūkšanas laika atcerējos, varbūt tas noderēs lūdzējiem, vēl ko viņš tām jau otrajā seminārā jau zālē, kad mēs bijām visi kopā, tad viņš mācīja arī par to, ka tad šajā lūkšanā, kas ir garā un patiesībā ļoti svarīga lieta, faktiski, nu, jūs neko jaunu nedzirdēsiet, to es esmu daudz, daudz desmitiem reižu jau teikusi, lūkšana garā, lūkšana mēlēs, efektīga lūkšana sākas ar lūkšana mēlēs, viņš to pierādīja tieši caur to, caur šo vēsturiskiem notikumiem, kad tad, kad šī lūkšana sākas, brīnumās lietas sākas, ja? Lūkšana mēlēs, un otra lieta efektīvas lūkšanas rezultāts ir apliecināt vārdu, stāvēt uz kaut kādu vārdu. Teiksim, nu, tu zini vārdu, nodaļā Dievs jau atklājas, tu to vārdu lieto. Un tu saki, jo tā ir patiesība. Viņš vēl darbūt nedarbojas, bet tā ir patiesība. Par dziedināšanu, par uzvarām, par, nu, kaut kādām lietām, ko tu saņēmsi. Un trešais efektīvs lūkšanas ierocis ir gavēns. Tad mēs zinām, ka gavēns ir tas, ka mēs sadalām sev priekš Dieva. Mēs sadalām visādā veidā. Bet neiešana nav galvenais. Galvenais ir, lai tu lūgtu te laikā un lai tu meklētu vārdu, jo tu gavē tāpēc, lai sadzirdētu Dievu, tu atdalies no citiem, lai tu sadzirdētu Dievu tajā jautājumā, par ko tu gavē. Nevis tavs gavēns principā kaut ko salauzīs. Tu sadzirdēsi, vai kāds cits ir būtu sadzirdēs, par ko tu tā kā Dievs tev parādīs, kā rīkoties šajā situācijā. Tu sadzirdēsi no Dievu. Tas ir gavēņa rezultāts. Tu sapratīsi, kā labāk iet, jo tu sadzirdēsi svēto garu labāk. Tajā burzmā tu nedzirdi. Tāpēc, nu, mums ir vajadzīgs šis laiks, kad mēs atdalām Dievam. Tas ir ļoti svarīgi. Halleluja. Lūksim pa vienam, lūksim kopā, ja? Taisīsim gavēņus. Mums redzēt gavēni pirms Mitijas Makārenko brauc. Kāpēc? Tāpēc, kad lai katrs, kas atnāks uz šo, pirmām kārtām, lai tu sadzirdētu,
Kas tev vēl ir jāpaicina kāds cilvēks? Kas ir ļoti svarīgi. Jo varbūt tāpēc, ka tu būsi viegliprātīgs, kāds cilvēks zaudēs vai nesaņems ziedināšanu. Un varbūt, ka viņam vienkārši nav tik daudz laika, lai gaidītu nākamo reizi. Mēs nezinām, ja? Es ļoti uzmanīgs ar šo. Tāpēc es tagad domāju, kad mēs šo gavēnu varētu paņemt labāk. Ja? Tātad kūdīs nekūdīgā, ja? Ja? Tātad, nu, vismaz, tad, nu, tad tas nav šausmīgs gavēns, kas var tas paņemt jau no vakarā vismaz astoņiem. No sestdienas vakara astoņiem var paņemt. Astoņos, tur ap astoņiem sāks nākamā diena pēc ebreja kalendra. Tā kā ebreja tāda saprašanas, ja? Bet, nu, vienkārši tur paņemt, tad, nu, vai pēdējo reizi paēd sešos sestdien, ja? Tad gavēns tev sāksies jau taisa, nu, taisa septiņos. Un tad tu būs gavēs no septiņiem sestdienas vakarā, līdz, teiksim, kamēr dievkalpojums beigsies, un tad arī kopīgi laužam maizi un pabeidzam gavēnu. Un, bet tev jābūt mērķim. Pirmām kārtām, lai tu būtu Dieva trauks tajā ziņā, ka caur tevi kāds cilvēks var, Kristus var tevi izmantot, lai kādu dziedinātu, sameklēt, lai viņš būtu brīvs, ja būtu no kaut kādām atkarībām, vai vispār vienkārši satikt Kristu. Un otrkārt, lai tu pats, varbūt Dievs dos tev kaut kādu vārdu priekš paša lietām, kaut kādam, ar kuru tev jāgatavojas šai reizei. Tu beties, man Kārinko nav brīnuma cilvēks, viņš nav nekāds ekstrasens, viņš vienkārši ir cilvēks, kas ļoti mīl Dievu, ļoti tic viņam, un viņš vienkārši atnāk pie atvaru, ka viņš pielūdz, viņš tic, ka debesis ir vaļā, un kad viņš to tic, debesis atverās. Saprot? Mums ir daudz šaubu daudziem, ja? Viņam ir kaut kas tāds, ja, ka viņš vienreiz ir sacēlēs pret visām šaubām, un viņš vienkārši, nu, tas notiek. Viņš ir iemācies atvērt debesis. Ja? Jo nevienmēr mums tā ir, teiksim, viņš man raksta no Pakistānas vienreiz. Viņš raksta man zīziņu, viņš raksta, Inesa, ja ne paņemāju, kāk Bog tak može sdēlēt? Ja smatrū i udivļājus. Musulmanin. Radīlse slipoj. I cēlē rēd takīk slipīk stājāt, ani vse vidēt. Ja aš ničīvo ne sdēlēl. Ja vāpši ničo ne magu. Ja udivļājus, ja rādujus. Eta čūda. Tā čūda, Božia čūda, tā jīva ļubovi. Sāpēc, viņš tam tic, viņš domā par daudz par to, viņš lūdz par to, lai Dievs var izmantot. Tas notiek. Es gribētu, lai tu šai gavēni, šai svētdienai, jau sestdienas vakarā sagatavo sev. Un es tagad gribētu arī, varbūt, arī jaunie, varbūt jūs padomēt, nevajag sestdienas vakarā nekur tad, ap tiem septiņiem vairs nevajadzētu nekur, nu, kaut ko tādu, kas tev piesiet galvu. Tad drīzāk labāk paskaties filmu par Jēzu vai kaut kādu dievkalpojumu, tas būs normāli. Varbūt tu sadzirdēsi kaut ko arī tā laikā, ja? Sagatavo sevi. Pieņem šo gavēnu patiešām nopietni. Tad arī nopietnas lietas būs. Arī tavā dzīvē būs nopietnas lietas. Citādi mums paiet tā dzīve, mēs pavirši zinām Dievu, pavirši pazīstam viens otru, pavirši pazīstam paši sevi. Mēs vispār neko tā īsti neiepazīstam. Nu, neko vispār, ja? Pacenšamies šajā reizē kaut ko izmainīt savā dzīvē. Tāpēc, kad mūsu piepūle ir vajadzīga kāda, mums jātuvojas viņam. Pārējo mēs nevaram. Mēs nevaram sev dziedināt, mēs nevaram paši kaut ko izdarīt, bet mēs varam tuvoties, lai sadzirdētu, lai mēs būtu tuvu klāt, kur debesis ir klāt. Tiem, kam vajag nopietnas dziedināšanas, par cik viņš 13. piekdienas vakarā Dmitrijs Makārenko būs Talsos. Piekdien, sestdien būs no rīta kūdīgā un pēcpusdien šeit, 17. Kam vajag nopietnas dziedināšanas, zināt, nevajag neko jaunu izdomāt. Dievvārdē rakstīts, kad Jēzum staigāja pakaļ. Šis ir vīrs, kas atnes Jēzu, kaut kā viņš tā ļoti spēcīgi var atnest viņu, ja? Es ieteiktu tā, gribam un braucam. Talsi nav tālu, Talsos ir 18. Ir 19. Paskaties, es esmu. Ja Daugavpilī basmēs, lai jums sauc. Daugavpilī 18. Te bija laikam 19. Ja? Tādā 19. Daugavpilī, tas ir Talsos, tas 7. Un tur ir stundas brauciens ap tēm. Es braukšu noteikti.
19. Es braukšu noteikti, vienīgi es braukšu nedaudz ātrāk. Un es ieteiktu tiem cilvēkiem arī uz Kuldīgu atbraukt no rīta. Tas ir nopietni. Tas nozīmē, ka tu staigās pakaļ tur, kur Jēzus iet. Un to staigāšanu vien jau, tā ir tava ticība. Tas ir ticība, tas ir svētceļojums. Tas ir. Ja? Tā kā es ieteiktu, viņš tepat Kurzemē, tas nav tālu. Braucam uz Talsiem piekdienu, braucam uz Kuldīgu no rīta un braucam un vakarā 17 no šeit. Un kulminācija būs šeit. Jo parasti, ka tad, kad mācītāji kalpo, ar katru kalpošanu pieaug svētības. Nekad nevajag aiziet no pēdējiem dievkalpojumiem. Tas ir muļķīgi. Pašās dievkalpojuma beigās var izlieties paslielēties svētības. Ja? Tas ir īpaši. Un mēs zinām, kādas visādi brīnumi tīnā notikuši. Varbūt kādam ir kādi brīnumi, kas bijuši tajās viņa dievkalpojumās? Kādam ir bijis kaut kas? Pīpēšana atmet. Nu, redz. Tas ir Dievs tev atbrīvē, tā saucās tā lieta, ne? Kalaz? Dabai pa galvu. Nāc, izstāsts, tas ir interesanti. Ka dabai pa galvu jau interesanti, ka pīpēšana pamēr, tas jau vienkārši mūsu draudzē, vai ne? Tas vairs nav tik bieži bijis, bet ka pa galvu dabūju. Es nedabūju pa galvu. Es jau esmu stāstījusi. Bet toreiz jau es sevī tikai ļoti gribēju atmest to pīpešanu, jo viss palika dārgāks un pensija maz un nevar un slimība un dzera zāles un pīpe un tā. Un tad bija Dmitrijs Matkārenko un te bija ļoti daudz čigānu tautības un viņi te arī iznāca priekšā un viņš tieši par tam pīpešanam toreiz te cigaretes nomest zemē un paciņas un tā. Man jau nebija to cigarešu, bet ja es satiku, piemēram, znot, kurš pīpē, es nevarēju atturēties. Nāc, Sergei, davai jūs pīpēs un tādā garā. Es varēju kādu dienu nepīpēt, kādu dienu tā un tā. Nu, lūk, un viņš arī pa mani lūdza un es viņam teicu, ka tā ir problēma. Un otrā dienā. Aiznākamā bija Rīgā kaut kas, konferences vai kas, bet otrā dienā, kur kaimiņa meitenes zināja, ka man tāds netikums, un viņas bija bez students, un viņa teica, ja jūs gribā arī stāni paņem, mēs tur atstājām. Un otrā dienā, nu, es tad pacilātu visu nakti, labi, nu, es esmu dziedināt, bet, kā es ieraudzīju, ka tās meitenes tur atstājuši tāds, skaists mentol tā, paciņas tāds. Domāju, nu ja nu es gadījumā nenocietīšos, tad es to vienu paņēmšu. Tas notika ārā sētā. Tur, es kā liecos, kā nu paņem tomēr. Tad es teicu, man it kā roka uz skausta un es slīgu uz ceļiem. Un pirmais pilnīgi skaļā balsī, Dievs piedod. Un pieres no brāztēm, maz tād. Tā esam sarkana svītriņa, bet tā svītra redzam, kaut nu ir pagājuši, es nezinu, cik gadu, 7, 8, 9, tā svītriņa, man bija tikai, nu, tā svītriņa, pat ne asins ārā, bet, nu, tā vēlāk, tad, un tā viņi redzam, un tas ir atgādinājums. Tad, kad Dmitrijs Makarenko te bija pagājušā reize, es viņam piegāju klāt, un es viņam teicu tā, tā kā, un ne man vairāk ir gribējies ņemt, ne es, man bija pretī, ka es parkā kaut kur no tālum jūtu smagu, tagad es tā, man tā gandrīz vienādi, bet ja te ienāk zālē kāds te no tiem vīriem, kas te nāca un izgāja ārā, es to sajūtu jau, ka viņš te pa durvim nāk, ka viņš ir pīpējis. Un tā. Un visus pirmu, uz vienu reizi tas notika, bet es nepaklausīju. Laikam Dievs man nogrūd uz ceļiem. Un ja tas nebūtu no Dieva, nu, sātens kūdī, bet ja tas nebūtu no Dieva, tad man nebūtu pirmais vārds izlauzies, Dievs piedod. Tā tas bija. Rētās ir dziedinājums arī. Tu rādi visiem to rēt, tad citi arī dziedinās. Lai tavās rētās arī dziedināšana. Jā. Nu, redzin, tādas liecības noteikti. Vēl kaut kāds, nu, vēl kādām nebija, ne? Makārenka, kas jau te bija, bet vienkārši. Jāsaka, godīgi, kristieši reizēm tik daudz tās dziedināšanas visādi saņem visu ko, ka beigās neatcerās. Liekas, ka nekas nav, neviena liecība nav, bet tā jau nav. Labi. Nu, tad mums ir pateicības dziesmiņa, ja? Nē, esam ziedojuši. Bet pateicības dziesmiņa. Dziedam pateicības dziesmiņu un nākam noziedot, jā. Ko tad es šodien runāju jums? Kas atcerējās? Attiecība, mīlestība,
doti tev apkārt ir citi, bet iepazīt pats sevi arī, ja? Un mēs varam izmainīties, dāvāsim Kristu. Tas var dievkalpojumu kodola domas.